Protams, ir problēmas, un, protams, ir cilvēki, lai tās risinātu. Kādi tad ir tie risinājumi, kurus mēs saredzam? Kā jau es teicu, faktiski tiesisko risku mazināšana kreditoriem ir ļoti būtisks jautājums. Mums ir jāuzlabo šie reitingi, un mums ir jāstrādā ar tiem, kas šos reitingus veido, jo tam ir tieša ietekme uz to, kā uz mums skatās pasauli un kā uz mums skatās investori. Attīstīts kapitāla tirgus, kā jau es teicu, tajos gadījumos, kad mēs nevaram rēķināties ar kredīta resursiem, kad tiešām uzņēmumu finanšu stāvoklis neļauj kreditēties, ir nepieciešama kapitāla instrumenta. Un tāpēc mēs uzskatām, ka ir nepieciešams iedzīvināt kapitāla tirgu, jo nav noslēpums, ka valstis, kurās ir attīstīts kapitāla tirgus, labāk un ātrāk pārvar krīzes. Ir nepieciešams cīnīties ar ēnu ekonomiku un tiešām spert būtiskus soļus, lai mēs sasniegtu straujāku kreditēšanas attīstību. Un visu beidzot, faktiski tā ir finanšu pratība, tā ir digitālā pratība, tā ir pratība par ilgtspējīgām finansēm un mūsu nākotni, jo tikai tad, kad mums būs gudri cilvēki, izglītoti cilvēki, kas ir, teiksim, tā roku rokās ar mūsdienu tehnoloģijām, mēs varēsim attīstīties kā veiksmīga ekonomika. Paldies. Jo cena veidojās no konkurences, un Latvijā ir pietiekami tik mazam tirgumu, pietiekami liela konkurence. Mums ir četras plus bankas, četras lielās un tālāk vietējās bankas. Un, protams, ka konkurence nosaka cenu. Viena lieta, kad man ir jāmin, teiksim, ja skatāmies uz Baltijas ietvaru, jā, tā būs taisnība to, kad Latvijā starp līdzīga riska profila uzņēmumiem, ja salīdzinām Lietuvu, Igauniju un Latviju, tad būs atšķirība kā 10-20 bāzes punktu likmēs. Bet, nu, ja kāds izprot banku biznesu, tad banku biznesam jātur, jebkuram kredītam pretī ir kapitāls, un kapitāla prasības nosaka, nezinu, vesela, nu, teiksim, metodoloģija, kura pēta, kā lai saka, es nezinu, iespējamos zaudējumus un tā tālāk. Un nav noslēpums, kad Latvijā krīze 8.–9. Gadā bija lielāka. Maksātnespējas process bija tāds, kāds viņš bija, laikam nekomentēšu. Līdz ar to jāsaka to, ka Latvija tīri dēļ šīs metodoloģijas vienādam riskam, vienādam profilam būs 10-20% dārgāk kredīti nekā tas būs Igaunijā vai Lietuvā. Bet es gribētu teikt, ka tas nav tas, kāpēc Latvijas uzņēmēji nevarētu attīstīties. Ja? Tas nav galvenā problēma. Saviem klientiem ir tas, ka var aizņemties ne tikai izmantojot klasisko bankas kredītu, var aizņemties arī emitējot parādu vērtspapīrus. Ja, un man liekas ļoti slikti, ka Latvijā šīs instruments nav guvis vēl pagaidām popularitāti. Ja mēs paskatāmies kaimiņu valstīs, tajā pašā Igaunijā, kur mēs vienmēr nu, tā kā piesaucam, ja, kad gribam salīdzināt sevi ar kaut ko, tad tur kapitāla tirgus, tieši obligāciju tirgus, ir faktiski 10 reizes lielāks nekā Latvijā. Ja. Un Latvijā mēs paskatāmies, tas vienīgie tie emitenti, kas šobrīd ir, tas ir tikai nu, lielas valstī piedarošas kompānijas, tādas kā Air Baltic, Altum, Latvijas Energo. Bet bez šaubam ir arī iespējas aizņemties caur šiem te obligāciju instrumentiem arī vidēja lielam uzņēmumiem. Un, manuprāt, pastāv zināmas tādas nu, bažas par to, nu, jo nu, ir nu, neizpratne par to, kā tas instruments strādā. Ja. Bet tas, ko es gribu pateikt, ir tas, ka gan obligācijas emisiju organizēšanas izmaksas, gan arī faktiski aizņemšanas likmes varētu būt ļoti līdzīgas banku likmēm. Manuprāt, ja tas kapitāla tirgus būtu attīstījies vairāk nekā viņš ir šobrīd, tad tas būtu arī tāds alternatīvs instruments, nu, kā konkurējušs ar banku kredītu instruments, kas arī spiestu, varbūt zinām, mērā arī likmes lejā kopējas aizņemšanas likmes Latvijā. Pie tam tas instruments arī viņš ir elastīgāks nekā parastais klasiskais bankas kredīts, jo, kā pareizi pieminēja, bija pieminēts, bankam ir regulatoras prasības, bankam ir administratīvas prasības, kāda veida jāizskata visi kredita pieteikumi. Bankam jāveido rezerves visiem kredītiem, un tas padara to, varbūt dažus no tiem kreditēšanas projektiem, nu, faktiski tādu nu, ļoti nepievilcīgus padara viņus priekš bankam. Bet savukārt, ja mēs runājam par obligācijām, obligācijas investē ne tikai bankas, bet arī citi investori, gan privātie, gan pensiju fondi, gan apdrošināšanas kompānijas, kuram varbūt tā riska tolerance ir, nu nevis varbūt, bet noteikti ir lielāka nekā klasiskajām bankām. Līdz ar to arī tādus projektus, kuri varbūt neiziet caur to bankas sietu un kreditēšanas sietu, tādus projektus var finansēt, izmantojot tieši obligāciju emisijas. Protams, tā likme varbūt būs nedaudz augstāka nekā tas būtu bankas kredīta gadījuma, bet tomēr tas finansējums būtu pieejams un šo instrumentu daudz, manuprāt, var izmantot. Šobrīd ir ļoti pateicīgs laiks, lai kreditētu. Arī mums, kā uzņēmējiem, aizņemtos. Jo pēdējā 20 gadā
gadē, manuprāt, nav bijis tik ilgs posms, kad tās procentu likmes par finansēm ir tik zemas. Un šeit vairāk ir jautājums, vai uzņēmējs ir morāli gatavs tad prasīt finansējumu, vai uzņēmējiem ir skaidrs, kam tieši tas finansējums ir nepieciešams, jo te noteikti ir jāvērtē caur uzņēmumu efektivitātes prizmu, kas tad ir tas, ko uzņēmums varētu efektivizēt un kāds varētu būt tas iegums. Bet kopumā es teiktu, ka šobrīd tiešām Latvijā, neskatoties uz to, ka varbūt tas Baltijas kontekstā tās likmes ir augstākas, bet kopumā ļoti labs brīdis, lai aizņemtos, jo faktiski uzņēmumu tādā peļņas zaudējuma aprēķinā tie procentu maksājumi ir faktiski minimāli, un tas nevar būt kā punkts, kāpēc tad šobrīd neņemt finansējumu. Manuprāt, ir ļoti, ļoti svarīgi izpratni arī banku vidū par perspektīvu tai nozarei, kas tiek finansēta. Un es uzskatu, ka tas ir arī viens no tādiem aspektiem, kur ir jāskatās plašāk arī tīri nākotnē, un vai e-komercija viennozīmīgi attīstās.